Kultūras galvaspilsēta bez demokrātijas, nākotni kokiem, dabūs pa mizu. Šādi un citi saukļi bija lasām uz piketu dalībnieku plakātiem. Lai necētu kokus, lai zaļā zona neaiziet lietuviešu kaut kādiem uzņēmējiem iežogotā stāvvietā parkā, bet paliek mums cilvēkiem, necērt mūsu lielos kokus un neattaisnojās, kad iestādīšu vietā maziņus. Visvairāk man sāp, protams, vides iznīcināšana un tas, kā valdība ļoti bieži mūs nedzird. Piketa rīkotāji un dalībnieki ir neapmierināti, ka domas deputāti neņem vērā sabiedrības viedokli un tādējādi demotivē iedzīvotājus iesaistīties lēmumu pieņemšanā. Publiskajā apspriešanā par koku ciršanu autostāvvietas izveidē Jūrmalas parka tūmā pērn piedalījās 242 respondenti, no kuriem lielākā daļa 175 neatbalstīja koku ciršanu, bet doma viņu viedokli ignorē. Pēc tam brīnējamies, kāpēc līdzdalība ir tik zema. Nu, kad vienreiz pamēģina, otrreiz pamēģina, mēs tev darām to brīvprātīgi. Man atšķirība no domas deputātiem vai darbiniekiem mums nemaksā par to viedokļu paušanu vai kā. Un tad tu domā, nu, vai ir jēga vispār? Ja jums mūsu viedoklis nav saistošs, tad kādēļ jūs mēģināt to izzināt? Pašvaldība gan noliedz, ka sabiedrības viedoklis netiekot ņemts vērā un uzsver, ka vienkārši šajā gadījumā speciālista atzinums nesakrīt ar sabiedrības redzējumu. Sabiedrības viedokli apkopo eksperti, kas nav ne domas priekšsēdētājs, ne domas priekšsēdētāja vietnieks, ne arī kāds deputāts. Tie ir eksperti, kas ir studējuši, mācījušies, izglītojušies konkrētajā nozarē. Un ja viņu viedoklis ir tāds, es nevaru viņu apšaubīt. Šī gadījumā tie koki ir novērtēti. Tie, kas ir vērtīgi, tie arī ir paredzēti saglabā. Tie, kas ko apstādījuma komisija izvērtēja kā mazvērtīgus, tos ir paredzēts tikai cirst. Piketa rīkotāji ir neizpratnē, kādēļ autostāvvietai nepieciešams jauns laukums, lai gan netālu vien pārdesmit metru attālumā jau atrodas divas šādas vietas. Pilsētas galvenais arhitekts norāda, ka ar esošajām stāvvietām nepietiek un jauno autostāvvietu necels tikai plānotajam veselības centram, bet tā jau iepriekš bijusi paredzēta pludmales zonas attīstības plānā. Tīsti nav alternatīvas, jo ja mums nav to stāvvietu tādī zonā, tad visviens, vai tas būtu spā, vai tas būtu cita veida apmeklētāji, tad nu, kur tad tās mašīnas paliks? Ja piketā netiks uzklausīti, tā rīkotāja plāno nepadoties un turpināt diskusiju ar domi, piedaloties aptaujās, darba grupās un sanāksmēs. Anna Audara, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.